Es tomēr to nosauktu par pārpratumu un par sliktu liecību Eiropai. Un šis balsojums patiešām tas ir kā ūdens uz mūsu austrumu kaimiņa dzirnavām, kurš par to noteikti berzē rokas un priecājas un saka, nu gan saviem atbalstītājiem Ukrainā, gan es domāju arī tiem, kuri nu, šaubās, uz kuru pusi nosliekties, saka, nu redziet, uz kurieni jūs grib vest. Jo es domāju, ka šis balsojums bija ideoloģiski motivēts. Ja Končita nebūtu bijusi tas, kas viņa vai viņš ir, tad tas balsojums būtu savādāks, jo viņš jau mēģināja taisīt karjeru arī agrāk, bet ar nu, ļoti tādām, nu, ar vājiem rezultātiem. Bet tad, kad viņš kļuva par to, kas viņš ir šobrīd, tad viņam radās ļoti spēcīgi atbalstītāji, nu, kuri no viņa uztaisīja zvaigzni. Un, protams, ka tas balsojums vienkārši liecina par to, nu, kāda ir balsotāju izpratne par cilvēku un par Eiropas, es teiktu, pamatvērtībām tomēr.